Hei, hei, hei! Nu, kurš uzminēs, kurā ezerā esam šodien? Labi, pateikšu priekšā. Esam Alaukstā. Atzīšos, esmu šeit pirmo reizi mūžā. Nu, skatīsimies, saka, ka baigiek prekši ķeroties. Nu, vai tā ir? Nu, nezinu. Es jau mazlietiņu smaidu, bet, nu, var jau būt. Nu, forši, paskatieties, kas pa skaistu ezeru. Slidas var vilkt kājās. Tiešām kolosāls sniegs nokuss, viss ir ideāli. Labi, ejam meklēt lielo Alauksta brekšus. Pasēdēju apmēram, nezinu, divas stundas uz brekšiem. No brekšiem bez smakas neviens neko nevelk, tikai ķīši. Nu, tagad laižos prom vietējie pastāstīja. Vieta, kur var asarus pavilkt. Nu, nezinu, paskatīsimies. Jā, pašu paslidināties. Paskaties. Davai, laižam. Pēters, Liders, ka būs paaugušies, izmakšķirēs vai varbūt Mārsolt. Man šitādi ķerās, viņiem ķerās lielē. Nu, baigi ķerās. Vieni ķīši. Seši asarīši. Milzīgs lērums ar ķīšiem. Nu, breks tā ja neredzēju. Vakar ķerās. Aizvakar ķerās. Te zinātāji saka, ka rītdien arī būšot copi. Nu tā, bet nu forša ezers. Jā, noteikti, ka feini te būtu atbraukt vasarā kādu reizi. Izskatās tāds foršs saliņam un viss tā no dziļumiņa kantītes. Luksts. Labi, pirmo reizi šoreiz. Čiuriju. Pagaidām. Pagaidām.